Re, viss ēters ir te! Satversmes tiesā nonākušas lietas par publisku ezeru zemes piederību privātpersonām. Pirms 10 gadiem kļuva zināms, ka 5 valsts ezeru zeme nemaz valstī nepieder. Ģenerāla prokuratūras ieskatā tā tas nevar būt. Tāpēc izvirzītas prasības dzēst privātpersonām zemes grāmatā ierakstītās īpašumtiesības. Šķirnetes, Kamenkas un Skirina. Tā sauc 3 nelielus ezerus pašos Sēlijas dienvidaustrumos. Līdz satversmes tiesai šobrīd nonācis strīds, kam tad īsti tie pieder – valstī vai privātpersonām. Mēs dzīvojam taču tisiskajā valstī. Tā nevar vienkārši tā paņemt un atņemt īpašumu. Igors Švilpe īsi pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas atguva zemi, ko savulaik viņa vecmammai atņēma padomju vara. Viņš uzskata, ka vēsture atkārtojas, jo nepilnus 8 gadus vēlāk Saimā šos ezerus privātī īpašniekus neinformējot iekļāva publisko ezeru sarakstā. 91. Gada, pēc Latvijas Republikas atjaunošanas, tā ezers bija visu laiku, nebija publisks, bija visu laiku privāts. Nu, sakarā to. Mana mama, principā, un visas tantes, dabūjā to ezeru atpakaļ. Tiesvedības sākšanai par to, kam tad īsti pieder zeme zem minētajiem 3 un vēl 2 ezeriem, pirmsākumi meklējumi pirms 10 gadiem pēc ģenerāla prokuratūras pārbaudes. Pārbaudes gaitā tika konstatēts, ka Latgalē, nekur citur Latvijā tāda situācija nav, tikai Latgalē. Atsevišķiem ezeriem ir atsevišķi ezeri nonākuši privāto personu īpašumā. Prokuratūra sākumā ierosināja lietu par vienu, bet vēlāk arī par pārējām 4 lietām. Publiskais ūdens nevar būt, tātad publiskais ezers nevar būt vienlaicīgi arī privāta personas īpašumā. Tas, kas pieder valstī, tas pieder valstī. Tā uzskata prokuratūrā, bet Saimā, kurai satversmes tiesa lūgusi komentēt 1998. Gada lēmumu, iekļaujot konkrētos ezerus publisko ezeru sarakstā, domā citādāk. Saimas juridiskā biroja vadītāja Dina Meistere uzsver, ka publiskie ūdeņi var būt gan valsts, gan privātpersonu īpašumā, un apstrīdētā norma nemaz neparedz nekustamā īpašuma piespiedu atsevināšanu. Latgales apgabala tiesai Saimas ieskatā šī situācija bija jāatrisina pašai. Latgales apgabala tiesa arī rakstiski atbild šādi. Pēc apgabala tiesas ieskata, pieņemot apstrīdēto normu un iekļaujot Šķirnetes, Kamenkas un Skirnas ezerus publisko ezeru sarakstā, nav īstenota pienācīga nekustamā īpašuma piespiedu atsevināšanās procedūra, kuras ietvaros tiktu uzklausīts un izvērtēts minēto ezeru īpašnieku viedoklis. Tādējādi starp Šķirnetes, Kamenkas un Skirnas ezera īpašnieku interesēm un sabiedrības interesēm nav panākts taisnīgs līdzsvars. Prokuratūrā uzstāja, ka Šķirnetes ezera gadījumā kļūdu pieļāvusi Saima. Citā gadījumā ir citādāka situācija. Līdzīgi pirms nepilniem 3 gadiem privātpersonām zeme piederēja arī Rāznas ezerā. Šeit gan pietika ar augstākās tiesas senāta lēmumu un zeme privātpersonām atņēma. Zīmīgi, ka šī teritorija atrodas netālu no Rēzeknes upes iztekas. Šeit vēl nesen saimniekoja Ēriks Masteiko, ekspolitiķa Andra Šķēles biznesa partneris. Atšķirībā no pierobežas ezeriem, šeit Rāznā zeme privātpersona rokās nonāca ezeram jau esot publisko ezeru sarakstā. Pierobežas ezeru īpašnieki ir noguruši no tiesvedības un iespējams arī paši atteiktos no zemes par labu valstī, ja vien tiem piešķirtu kompensācijas. Tagad strīdīgie jautājumi par ezeriem tiks skatīti satversmes tiesā. Tikmēr Rēzeknes novada domē norāda, ka līdzīgas problēmas ar īpašumtiesībām ir arī ar publiskajām upēm. Vai pie tām prokuratūra arī kādreiz ķersies klāt, prokurors Gins Bērziņš vēl neprognozē. Dīnija Jemļanova, Mihails Riškovs, Māris Juss, RTV no Latgales un Sēlijas.